Esiet sveicināti vasarnīcas stāstā. Šis būs video sērijas par to, kā Jānis, cilvēks, kurš nav ne meistars, ne celtnieks, nekas, atjaunos savu vasaras māju. Šie būs video par mērķtiecību, par uzņemšanos, par apņēmību. Būs arī daudz izaicinājumi un gal galā es tā padomāju, ja es to varu, tad noteikti es varu iedvesmot arī kādu no jums piecelties un arī sākt darīt. Nu tad darīsim kopā. Manā kanālā jau bija video par šo māju, kur es stāstīju par saviem plāniem, ko es te darīšu, ko nedarīšu. Un ielikšu arī kaut kādus fragmentus šeit iekšā. Un viss jau arī notika. Brauc meistari, taisīja tāmes, taisīja darāmo darbu sarakstus. Un likās, ka tūlīt būs, tūlīt Jānis varēs vasarā te dzīvot. Bet, kā jau dzīvē mēdz gadīties, ne viss norit pēc plāna. Visi finanšu līdzekļi aizgāja kaut kur citur. Un es paliku bez nekā, teiksim tā. Un tad es biju ļoti saskumis, ka viss nenotiek kā vajag, jo man te ļoti patīk. Man te patīk vasarā, te pagāja mana bērnība. Un man bija, es nezinu, mini depresija, tā var teikt. Gulēju gultā, skatījos griestos un pārdzīvoju, ka man nekas nav un ka man nekas nesanāk. Jo es vairāk tā gulēju, jo tuvāk man nāca tā pārliecība, ka Jāni, tev taču arī ir savas rokas, tev kājas vēl strādā. Kā būtu, ja tu pats sāktu kaut ko darīt? Tā es esmu. Cik tālu tiksim, to mēs vēl redzēsim, bet es domāju, ka mēs ejam pareizā virzienā. Un ja es varētu iedvesmot kaut vienu no jums, kurš ir līdzīgā situācijā kā es, arī celties un sākt kaut ko darīt, tad mans video vispār. Iepriekšējā video, kur es radīju savu māju, tas bija pirms 5 gadiem, ticiet vai nē, mēs sākām laikam no šejienes pa šo taciņu, un tad es vedu uz pagalmu. Tālāk es jums parādīšu savu ģeniālo ideju. Šī ir taciņa, viss, redz, un reku mans tā kā pagalms. Širos viss tur ir kaut kāds avenes, upenes, to mēs varētu tā kā visu izrakt ārā, un tur būtu smuks placīts līdz tai kūtīm. Un šito visu tā kā iztīrīt, un tur uzcelt tā kā pirtiņu, un nomainīt jumtu tur, un šis arī viss jāņem ārā. Zeme tur, kur tie koki, to arī varētu visu tā kā, es saku, šito visu tā kā likvidēt, un tur būtu smuks laukums. Tagad, kā redziet, te no krūmiem un kokiem vairs nav ne miņas. Izsauc meistarus ar celmlaužiem, ar celmu frēzēm, vai kā viņas tur sauc, un džeki labi pastrādāja. Gribēju nofilmēt, bet viņi atbrauc ātrāk nekā bija norunāts, dažas dienas ātrāk, un tad vienkārši viņi man piezvanīja. Jāni, darbs ir padarīts, nāc maksā, un es tāds, ko? Es taču gribēju būt klāt. Te bija upenes, tur bija cidonijas, tur bija dažas ābeles, tur bija plūmes, un šeit arī ir plūmes, kas jau izstās arī savu ir nokalpojušas, viņas negribēja zaļēt nost, jo pavasarī ļoti smuki zied un ir skaisti, bet šitā plūme nezied, to es pamanīju, un šitā plūme rekur vispār tagad guļ zemē. Tā kā man no 6 plūmēm palika 4, kuras arī tā pa pusē zied, pa pusē nē. Varbūt vienkārši vajag izrakt visu ārā un sastādīt pa jaunu. Diez vai manā mūžā viņas izaugs tik garas, tik lielas, bet bērniem varbūt būs. Tajā video bija arī kaut kas minēts par šķūni. Šeit pilnīgi nekas nav darīts. Kā viņš bija sabrucis, tā ir sabrucis. Ja es tajā video minēju, ka es viņu tā kā gribu atjaunot, uzlikt jumtu un viss būs kārtībā, no vienas puses to varētu darīt, bet es negribu to darīt. Es gribu vienkārši šeit brīvu laukumu un uztaisīt kaut kādu pirtiņu,
Jo man tik daudz noliktavu te nevajag. Interesanta lieta, es uzliku šeit novērošanas kameru, un šeit diezgan interesants skats bija. Tā, šim šķūnim nākotnē vajadzētu nomainīt jumtu, jo tas ir skārdi jumts un viņš vairs nav tik labā stāvoklī. Es tur visu iekšā iztīrīju, tur viss ir tīrs, tur man stāv zāles pļāvējs, tā kā tik tālu mēs esam tikuši. Un jā, un principā tas ir viss, kas ir darīts šo 5 gadu laikā. Protams, tas nav nekas. Un es reāli saprotu, ka šis gada laiks nav tas labākais, lai sāktu filmēt vasarnīcas stāstu. Kā jau teicu, bija izsaucis dažādas meistarus, kuri tur taisīja tāmes, un tad pastāstīšu par viņiem, ko viņi teica, kā viņi šo māju novērtēja un kas man tālāk ir jādara. Protams, kas viņiem jādara, lai es maksātu. Bet tā kā tas nenotiks, es vienkārši pateikšu, kas notika. Sākšu ar pamatmeistaru. Tad Džeks, kurš nodarbojas ar pamatiem, viņam ir kaut kāda specializēta tehnika, kurš ieurb kaut kādu cauruli zem mājas un tad ielaiž tur vienkārši betonu un paceļ to visu augšā. Nav tā, ka jāroka pamatu vaļā un tā. Tas bija kosmiski dārgi, viņš kaut kāds, nezinu, es pat neatceros, 5 štukas par šito pusi paprasīja. Šķiet, jā. Tas bija kosmos, ja? Bet tajā laikā man tas likās kaut cik vēl ok. Bet lielākā problēma tāda, ka viņš teica, ka ja es kaut ko daru ar pamatiem savā pusē, tad galvenais, lai arī kaimiņi dara. Jo, kā viņš teica, sanāk, ka tā māja laužās pa vidu un gali iet uz leju. Tāpēc arī pa vidu ir plaisas. Un pat tad, ja es savu pusi te kaut ko nostiprināšu, tad man tas neko ļoti nedos, jo kaimiņam tāpat tā māja nogrims. Kā viņš neko nedarīs, viņš teica, ka viņš viss ir izdarījis, ka viņam viss ir labi, lai es pats daru, ja man vajag. Tā bija viņa attieksme. Tā kā jā, meistars teica, ka var vēl neko nedarīt, var paskatīties, vai māja vēl grimst vai nē, jo pilnīgi iespējams tas process ir apstājies, un tad jau vienkārši tās plaisas aizpaktelēt, un viss būs labi. Šitāda, viņas nāk no sijām, no spārēm, un tad spiež uz pamatiem, un pamati grimst, un tāpēc arī redz tādas plaisiņas sanāk. Un šajā sakarā izsaucu arī būvinženieri, lai viņš novērtē ne tikai pamatstāvokli, bet lai viņš novērtē arī visas mājas stāvokli, cik tās plaisas ir bīstamas, un var teikt, vai man ir jēga šo māju atjaunot, vai viņa ir avārijas stāvoklī. Atbrauc būvinženieris. Un viņš tāds īstenībā varēja uzreiz pateikt, ka ļoti gudrs vīrs, jo viņš tāds, te ir plaisas, iekšā jums noteikti arī tur jābūt plaisai. Es saku, jā, rekur verandā, pa visu sienu ir plaisa. Zin kā, man likās, ka tā ir tā, mēs tāds ieejam iekšā, un es saku, rekur ir tā plaisa. Viņš saka, nē, šitā nav īstā plaisa, šeit ir jābūt kaut kur plaisai. Un viņš tāds, rekur ir tā plaisa. Nē, nav nekas traki, viss ir kārtībā. Paskatieties, kā tas meistars teica, vai grimst vai negrimst un tā. Tāda neliela noliktava, neliela miskaste, ko vajadzētu izvākt. Un varbūt, ja jūs tur redzēt, es jums tūlīt aizvedīšu, parādīšu. Tas ir tikai nesmieties. Tātad šeit ir liela miskaste, ko varētu izvākt. Plāns ir vienkārši atvērt šīs durvis un visu ārā kaut kur pagalmā uz zemes pagaidām. Bet tā kā te ir daudz koks, es vēl neesmu izdomājis, kā to pareizāk izdarīt. Un tur ir stikla vata. Tas arī nav baigi labi. Bet jā, ejam, es vēl vienu lietiņu parādīšu, ko jūs esat izdarījis. Tikai lūdzu nesmējieties. Šī ir dvinga māja. Es tā kā stāvu kaimiņu pusē, un man ir tā visa nekārtība, kas ir jāslabo un tā. Un manā pusē pilēja jumts, un es tur saliku makrofleksu. Meistars paprasīja 480 eiro,
lai aiztaisītu to caurumu. Nu, mēs šodien te pa budžetisko, budžeta variantus, un tādas naudas mums nav. Jā, nu, un tāpēc es te noliku plēvi, aizpūtu ar makrofleksu, ar cerību, ka vairs tur nekas nebūs, bet gan jau kaut kas tur arī būs, un būs vasarā jādomā, ko labāk darīt. Jāpiemina, ka šeit nav ne elektrība, ne siltums, nekas te nav. Tas arī viens no iemesliem, kāpēc ziema varbūt nav tas foršākais laiks, kad sākt kaut ko darīt. Tālāk es vēlētos sākt ar šo istabu. Noņemt vecās tapetes, nošpaktelēt kaut kā griestus, lai nebūtu tās šķirbas redzamas, nomainīt grīdu. Nu, tādu kosmētisku remontu. Tur vēl kādreiz durvis ir bijušas. Tad ir vēl šeit, kur ir tas caurums, jumtā, kas tecē man te virsū. Un tā istaba izstās. Nu, principā, savā laikā jau mēs te tā dzīvojam. Nu, šitā ir, principā, vislabākā istaba, kur jau varētu teorētiski dzīvot. Bet, kā jau es minēju, nav ne elektrība, ne apkure, jo šī, nu, cik es saprotu, šī ir podiņkrāsns, un viņai par šīm šķirbām nāk, tā runā, vectēvs tā runāja. Es pats neesmu kurs šito krāsni, bet, jā, neviens viņu nekurināja, jo nāk dūmi pa visu kaut kurien te ārā. To mēs arī varētu pārbaudīt, un varbūt zin kā, ar laiku viņi pašsalabojusies un nekāda dūma vairs nenāk. Tāpēc to mēs pārbaudīsim kādreiz. Bet jā, nu, kamēr nav apkure, grūti te ir. Un, ja mēs runājam pa apkuri, tad ir vēl viena krāsns. Par šito es neko sliktu neesmu dzirdējis, bet ja mēs paskatāmies uz griestiem, viss ir nosodrējies. Tāpēc pilnīgi iespējams tā arī nestrādā. Tāpēc šitas vēl kaut cik pilns ir, tur olas vasarā cepu. Jā, tā kā šeit arī redzēt viss ar dūmiem, viss sodrēja, viss bija melns. Nu, un tad pēdējais meistars Jumiķis, jumta licējs, arī atbrauca, novērtēja jumtu. Konstrukcija ir labā stāvoklī, bet skursteņiem gan ir beigas, jo viņi jau sāk liekties. Un, respektīvi, ja viņš mainīs jumtu, liela iespēja, ka skursteņi sabruks un, nu, būs slikti. Tāpēc viņš teica, minimums 10 000. Un kā redzams, tur, kur ir tas pleķīts, kur ir tas izkusušais, tur arī ir tas caurums. Tas ir īsumā stāsts, kas te notiek, ko es plānoju darīt. Tātad pirmais darbs varētu būt pievilkt elektrību, otrais darbs varētu pastīties krāsni. Es īstenībā gribēju savu krāsnes meistaru un iekurt visu, lai tur būtu silts, bet no otras puses sapratu, ka ja kurina krāsni, tad tur vajag dzīvot, jo krāsni tāpat vienu nevar atstāt bez uzraudzības, nu, un es tad nedzīvošu. Tāpēc baigi kurināt krāsni tagad nevajag, vajag varbūt vienkārši pieslēgt elektrību un tad kaut kādu sildītāju, nu, kurš tur uzsildīt, kamēr es tur būtu. Un tad jau tapetes līmēt un to visu tikai tad, kad būs jau siltāks, lai viņš tur varētu. Jo ja līmēs tapetes, tad tur būs vēl palielināts mitrums un nu, man pat bail iedomāties, kas tur notiks, ja nebūs apkura. Būšu priecīgs arī par jūsu komentāriem, kā jūs šo projektu redziet. Varbūt jums jau ir pieredze un jūs ziniet, ar ko jāsāk. Tad vienkārši saki, Jāni, nē, viss, ko tu saki, nav pareizi. Ir jādara tas un tas un tas. Es būšu vienkārši ļoti pateicīgs, jo, kā jau es saku, man vispār nav nekāda pieredze un es te vienkārši daru, ko redzu, teiksim tā. Nu, un es redzu, ka bēniņi ir nekārtīgi un tas ir jāsakārto. Bet vai tas ir primārais, kas tagad ir jādara? Nezinu. Tā kā rakstiet komentāros. Paldies, ka skatījāties šo video. Čau!